Zvana un steidz zina biedē vai prasa personīgo datus. Ir sarunas, kuras vienkārši... O, Latvijas pasts! Es tieši gaidīju paciņu no ārzemēm. Olga, met nost! Ko mēs nost? Met nost! Nekādā gadījumā neklikšķinu zīziņā pievienotās saites un neievadu tajā savus bankas datus. Esi vietpircējs. Droši un ērti, maksā ar karti, lieto internetu banku, iepērcies tiešsaistē, bet ar saviem datiem nedalies. Olga, met nost! Nenokļūt telefonu krāpnieku negos aicina Mastercard un Finanšu nozares asociācija. Papildu informāciju meklē vietpircējs Facebook profilā.